Jau pērn kļuva zināms, ka uz 2025. gada pašvaldību vēlēšanām pašlaik Rīgas domas koalīcijā esošā partija Gods kalpot Rīgai apvienosies vienā sarakstā ar pašvaldībā nepārstāvēto Zaļo un zemnieku savienību. Es esmu arī ļoti gandarīts īstenībā, ka mēs sadarbosimies un iesim kopā Zaļo zemnieku savienību, jo es domāju, ka personīgi mēs jau esam politikā diezgan sen un esam pazīstami ilglaicīgi, un šobrīd mēs vienojamies, ka politisks spēks strādāt kopā, un tādēļ man šķiet, ka tas ir diezgan tāds dabisks un racionāls process šajā te periodā, kad īstenībā vajag šos politiskos spēks, līdzīgi domājuši politisks spēks. Par saraksta līderi izraudzīts pašreizējais Saeimas deputāts Oļegs Burovs, bet par pārējiem saraksta kandidātiem vēl lems. Burovs pieļāva, ka sarakstā varētu būt arī cilvēki, kuri pašlaik nepārstāv nevienu no abām partijām. Mēs neesam runājuši ne valdes līmenī, arī par ZZS veidojošās partijas nav runājuši par konkrētiem cilvēkiem. Tā kā tagad sāksies šis process, un mēs noteikti, es teiktu, ka tas ir vistuvākā laikā šoruden mums jau ir saraksta līderi būs zinām. Es pašvaldību vēlēšanās nestartēšu. Jau pagājušo nedēļu ziņojām, ka viens no saraksta līderiem būs bijušais veselības ministrs Guntis Belēvičs. Šodien Krauze apstiprināja, ka Belēvičs ir uzrakstījis iesniegumu, lai iestātos ZZS, un par viņu uzņemšanu lemšot tuvākajā laikā. Atšķirībā no Gods kalpot Rīgai, vairākus pēdējos sasaukumus Zaļo un zemnieku savienībai Rīgas domē iekļūt nav izdevies. Vai jums nešķiet, ka nostartēšana kopā ar ZZS varbūt radīs tieši otrādāk šo te priekšķirt cilvēkiem, ka nevajag balsot par jums? Jūs ziniet, dažreiz mēs beidzam 20. Gada vēlēšanas ar 7%, nedaudz vairāk. ZZS pabeidz ar 4%. Un es esmu pārliecināts, ka šai gadījumā būs 4+7. Gods kalpot Rīgai un Zaļo zemnieku savienības kopīgais saraksts kā viena no prioritātēm min sociālo jautājumu sakārtošanu. Atgādināšu, ka pašvaldību vēlēšanas paredzētas nākamā gada jūnijā. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.